Esmu Uldis Tazāns un esmu peldētājs. Un es esmu tas brasists, kurš neko citu nepeld. Man ģimenē vecmāmiņa bija Latvijas izlasē rokas bumbas vārtsargs. Labi spēlēja, vecais tēvs basketbolu spēlēja. Māma nedaudz arī peldēja, kad jaunāka bija, bet īsti tā neko, bet pats vēlējos nenormāli hokeju spēlēt. Bet hokeja nesanāca. Bišķi pa dārgu bija. Tā kā, un domāju, peldēšana tad būs vieglāk. Tā kā sāk mācīties peldēt, un tad kaut kā tā peldēšana aizgāja pilnīgi. Nebija plānots peldēt. Bet, hokejs vēl joprojām tuvu sirdī skatos un jūtu līdz Latvijas izlasei. Iesāku peldēt es, tā kā, man liekas, lielākā daļa peldētāji iesāka ar peldapmācībām. 1. un 2. klasē gāju uz Daugavas sporta namu mācīties peldēt, jo nemācēju peldēt ne pa ko. Un kaut kā aizgāju, tīri labi iesāku. Un tad tā vien pārcēlos uz grupiņu augstāk pie Žumburas. Tur, man liekas, 2,5 gadus nopeldēju. Un tad paliku tur vēl Daugavas sporta namā un pārcēlos pie treneris Rudzītis. Un tad līdz vairākus gadus pie Rudzītis nopeldēju, un tad sanāca nomainīt trenerus, lai varētu izjust garo ūdeni, olimpiskā izmēra basēnu. Un sanāca aiziet pie Vitālija Solovjova, kurš arī patreizējais treneris skaitās Latvijā. Un, jā, kā peldētājs es varētu teikt mērķtiecīgs un neatlaidīgs. Ja es uzstādu savu mērķi, es darīšu visu, lai tiktu līdz savam mērķim un strādāšu smagi un neatlaidīgi. Un man liekas, tā arī ir viena no manām panākuma atslēgām. Lai būtu arī neatlaidīgs un centīgs treniņos, vienmēr kaut kādu motivāciju vajag atrast. Un treneris vienmēr atrada to motivāciju, un arī mammu, varētu tā teikt. Un tā arī palēnām sanāca strādāt un trenēties, braukāt pa sacensībām un redzēt tādas lielākas sacensības un stāstus par lielākām sacensībām no citiem peldētājiem motivēja mani. Un tā, man liekas, arī sanāca tikt tur, kur esmu tagad. Vēl joprojām atceros savu pirmo Latvijas čempionātu titulu, man liekas. Tas bija Jelgavas baseinā. Tas skaitījās sprinta čempionāts, un kad 50 un 100 tika kopvērtējumā apvienoti. Un abās dienās es peldēju pa 6. celiņu. Nebija kā favorīts, bet beigās es uzvarēju. Diezgan patīkami bija tā, jo pavadīju to visu vasaru trenējoties, nometnēs un visu. Un tā diezgan negaidīti sanāca uzvarēt. Un tad junior čempionāts noteikti atceros. Liels uztraukums bija Somijā un pēc tam Serbijā. Redzēt Ubja Kalniņa peldējumu Serbijā izcīnīta medaļa, man liekas, tas arī tāds spožs mirklis būt komandas biedrs un redzēt to dzīvējā ir pavisam savādāk kā tikai video. No lielākām sacensībām varētu teikt, pasaules čempionāts ir bijis Istambulā, kur arī peldēju savus brasa distances un nostartēt pasaules čempionātā Latvijas rekordu bija ļoti patīkami. Varētu to atzīmēt kā vienu no spilgtākajiem. Un vēl lielāks mirklis bija aizbraukt uz Ameriku, Amerikā peldēt, un manā 1. gadā mums uzvarēt konferenci sanāca ar komandu. Un arī neaizmirstams mirklis. Labot aizvēsturisku rekordu, cik tur bija 32 gadi, man liekas, vecs rekords. Bija forši un patīkami, beidzot, tā, pēc ilga laika beidzot kāds ātrāk nopeldējis ir, bet jā, pašā laikā liekas, kas tad tur bija, kāpēc neviens cits to nevarēja. Pirmkārt jau tāds neliels uztraukums un tāds kā prieks iekšēji sēž, ka varēsim
braukt, ceļot un visu, un tad tajā pašā brīdī ļoti svarīgi ir neaizmirst gatavoties un lai labi var nostartēt un tad ar treneri pārunāt visu, jo nevienmēr sanāk, ka tu vari braukt ar savu treneru sacensībām, īpaši, ja brauc pasaules čempionā, tikai varbūt viens treneris brauks un nevienmēr nozīmē, ka tas būs tavs treneris. Nozīmīgi ir izrunāt plānu un treniņus, lai tu vari sagatavoties kārtīgi treniņam un nepazaudēt to formu tieši uz sacensībām. Izcīnīt, tā kā saka, 40. vietu, sanāca pa vidu pasaulē, tā kā grūti teikt, it kā ir motivācija tajā pašā brīdī, 40. vieta nekas jau nav, tad jau tā kā vajag strādāt vēl, lai tur būtu nākamreiz tā 30. un 20. vieta. Jo visiem jau mērķis ir tiekties tālāk un tikt līdz tam pusfinālam. Un varētu teikt, ka vairāk tas tā motivē te un gribas pierādīt to, ka Latvijā tā peldēšana ir tādā bišķi labākā līmenī kā tikai 40. vieta. Amerikā pēdējais gads man bija tāds ļoti smags peldēšanas sezonai, jo vasarā atbrauc atpakaļ no Latvijas uz Ameriku un starp bija iedzīvojies kaut kādās elkoņa problēmās, kādu labu laiku jau dzīvojos ar tādām elkoņa sāpēm un tirpšanām. Un domāju, ka atbraukšu uz Latviju, nostartēšu Latvijas čempionātā, paņemšu atpūtu, būs labāk un varēšu sākt jaunu sezonu Amerikā. Bet kaut kā īsti labāk pēc atpūtas nepalika. Sanāca satikt ārstu un satiku ārstu, varētu teikt, pirmdienā, trešdienā satiku ķirurgu un piekdien jau bija pirmā operācija kreisajam elkonim. Un kamēr atlapšana un vispār rehabilitācija notika, pēc 4–5 nedēļām jau otram uztaisīju. Abi elkoņi tika izoperēti, man nācās visu vēl rehabilitācijas vingrinājums taisīt un visu kopā un baigi labi sanāca nopeldēt. Pa saviem labākajiem laikiem gan pussekundi uzlaboja 50 kraulā, 40 un pa labākiem laikiem nopeldēja brasā. Tā kā tāds patīkams pēdējais gads sacensības ar savu komandu, jo 4 gadus, 4 konferences bija nopeldējis, tā kā man pa universitāti vairs nevar peldēt. Un pēc tā visa smagā darba kaut kā gribējās tādu pauzīti paņemt un domāju, pēc tam varbūt atsākšu, jo iekšēji sanāca, ka biju izdedzis. Bišķi peldēšana pa daudz bija. Un viss tas smagais darbs diezgan patīkam sajūta bija, ka uzlaboja rezultāts, bet bišķi kaut kā vairs nemīlēja peldēšanu kā agrāk. Un tā sanāca jau pusotru gadu īpaši neesmu trenējies. Esmu tā tikai šito nedēļu papeldēju, bet tad 2 nepeldu atkal. Bet tā kaut ko darījis un neesmu galīgi ne formā palicis, bet vairs nav tā peldēšanas forma, kā varētu teikt, vairs nav tā labākā. Un tagad esmu atpakaļ uz Latviju pavasaru un satiku savu treneri. Domāju, pirmajā dienā iešu parunāties un papļāpāt. Un mans treneris jau lika man baseinā kāpt un peldēt. Un kaut kā tā atpakaļ esot ar saviem veciem komandas biedriem un ar Vitāliju savu treneri kaut kā patīkamāk. Un lēnām sāku atkal izjust to garšu pēc peldēšanas un lēnām patreiz 3 reizes nedēļā tikai peldu no rītiem. Vēl pa pārējām dienām kaut ko citu fizisku padaru, bet tā galīgi vēl karjeru negribu beigt, bet redzēs, kā būs. Bija vienmēr tāds mērķis ar peldēšanu, neko diži dzīvē nevar izdarīt un galvenais ir laba izglītība. Un tāpēc, ja peldēšana labi gāja un gribējās vēl labi peldēt, vienīgā iespēja, kur to bija izdarīt, bija Amerika, jo Latvija jau gluži nevar savienot abus kopā. Ja gribi mācīties, tad arī vajag strādāt, lai būtu
pa ko dzīvot un vispārējo, un mammai uz kakla negribas dzīvot visu laiku, un tā kā sanāca tāds piedāvājums labs uz Ameriku aizbraukt, papeldēt un pamācīties tajā pašā laikā. Stipendija ir, kāpēc gan ne, un zinām cilvēki arī bija, un Uvi zināja tajā pašā universitātē, kur piedāvājums bija, un tā arī sanāca, ka ar kopā ar Uvi arī sanāca iestāties tajā pašā universitātē, tikai gadu vēlāk kā Uvis. Vēl bija zināms, Arturs Plots aizbraucis, tur arī netālu bija, un Ivars Akmentiņš arī bija tur. Tā kā daudz zināja, kas uz Ameriku bija braukuši, tīri labi pieredze bijusi. Kā lai saka, atvēra acis pasaulē noteikti, jo, pavisam cita pieredze, kā tikai Latvijā palikt. Jo Amerikā tomēr uz dzīvi skatās nedaudz savādāk un daudz ko jaunu iemācies. Tīri labi. Peldēšanā tur lielākais kontrasts varētu būt tur mauts. Tur tev jāstrādā, tā kā tu nekad neesi strādājis, man liekas. Uz tehniku netik daudz, bet, jardus liek iekšā no rīta un vakarā un vēl trenažieru zāli. Lielākais, kas man bija smagākais, ko es piedzīvoju, bija, man liekas, trenažieru zāli, jo es tā īsti pirms tam svars nebija tā baigi cilājis. Tur tā kārtīgi tā, ka, pirmdien pacelās svarus, līdz nākamajai pirmdienai pastaigāt nevar. Dzīvošana, amerikāņi mīl savus ātros ēdienus, burgerus un visu pārējo, man liekas. Veselīgi ēst ir diezgan grūti, jo, vēlmi jau ir to burgeru uzēst un varbūt aiziet kaut kur kaut kādā ne īsti McDonaldā, bet varbūt citā ātrās ēdināšanas restorānā paēst jau gribās. Visur nenormāli daudz cukurs klāt, saldinātie dzērieni. Cenšos daudz nedzert, bet ir tā, ka vienu padzera, nākamā dienā atkal gribās. Tā kā baigā atkarība uzreiz. Bet tā varētu būt, kad visur ūdens pa brīvu, baigi forši. Uz ūdeni var dzīvot normāli. Restorānos arī pa brīvu. Kas vēl lielākā atšķirība varētu būt, ja tev nav mašīnas, ir diezgan grūti izdzīvot Amerikā. Jo visur, kur tu vēlies nokļūt, praktiski tev vajag mašīnu. Sabiedriskais transports, kā piemēram Rīgā, īsti tāds neeksistē, ir kaut kāda autobusa, bet ar viņiem tu negribi braukt. Tā kā, parasti sanāk ar draugiem vai draugiem paprasīt, aizvedīs mani vai aizdos mašīnu. Tā kā lielākā difference, atšķirība. Amerikā es mācos par sporta skolotāju un treneri. Un, kad pabeigšu, varēšu būt skolā, varēšu mācīt sporta stundas kā skolotājs. Varēšu vēl mācīt citas klases, kas man iekrīt tieši tajā jomā. Un arī varēšu trenēt. Un mērķis ir trenēt peldēšanu. Bet, ja kamēr būšu vidusskolas sporta skolotājs vai kā, es varēšu arī trenēt citus sporta veidus, kā piemēram tenisu, basketbolu, ko vien var iedomāties, varēšu trenēt jebko, jo man tā programma ir piedāvājusi visu iespējamo apgūt un iemācīties visu, ko vajag, bet tā peldēšana tomēr ir tā prioritāte, jo es tomēr tuvāk sirdī un vairākus gadus esmu bijis peldēšanas apritē. Tā kā, bet, kā lielākais mērķis dzīvē varbūt būt kā koledžas treneris, trenēt tādu kārtīgu komandu un tik palēnām uz augšu, kā trenerim gribētos.